Šis mācību gads daudziem Jēkabpils skolēniem un viņu pedagogiem atnesis augstus sasniegumus dažādos konkursos, skatēs, kā arī mācību priekšmetu olimpiādēs. Šonedēļ Jēkabpils pilsētas pašvaldība ar atzinības rakstiem un naudas balvām sveica audzēkņus, mākslinieciskos pašdarbības kolektīvus un individuālos izpildītājus, valsts konkursu un sacensību uzvarētājus, kā arī pedagogus, kuri palīdzējuši skolēniem gūt izcilus panākumus šajā mācību gadā. Gandarījums liels, jo iegūt augstus rezultātus var tikai ar smagu darbu. Latviešu valodas un literatūras olimpiādā es piedalos jau trešo gadu, laikam tā. Un arī esmu ieguvusi godalgotu vietu arī 8. un 9. klasē. Mēs ieguldījām diezgan lielu darbu ar skolotāju. Ceturtdien agrijos rītos nācu gatavoties, un tam mēs tur pildījām visādus gramatikas uzdevumus, arī leksikas uzdevumus, tā kā uzdevumi bija pietiekami. Jā. Bet tomēr kaut kas mudina atkal un atkal piedalīties. Kādēļ izvēlies tieši to? Izvēlos tāpēc, ka daudz maz padodas un tāpēc, ka interesē literatūra, tā vispār interesanta nozare, jo katru gadu ir jaunas grāmatas, ko lasīt un valoda arī attīstās, tāpēc ir interesanti. Es ieguvu trešo vietu valsts ķīmijas olimpiādē. Un cik grūti vai viegli bija sagatavoties olimpiādei? Es olimpiādei gatavojos jau vairākus gadus. Un viss cītīgākais notika pagājušo gadu. Šogad vairāk tikai iegūst tās zināšanas nepieciešamas tieši olimpiādai. Un ļoti palīdzēja arī skolotāja. Viņa vienmēr atbalsta skolēnus, kas cenšas gatavojas. Atšķirībā no vairuma skolēnu, kuri brīvajā laikā izvēlas atpūsties un izklēdēties, šie audzēkņi izvēlējušies pilnveidot sevi, gatavojoties dažādiem pārbaudījumiem. Tas iespējams tikai tad, ja skolēnam pašam ir liela interese attiecīgajā nozarē. Mācos tad, kad gribas, jo uz olimpiādi var nokļūt tie, kuri tiešām ciena to mācību priekšmetu, kurā viņi tiek uz to, un viņiem tas nāk no sirds. Es piedalījos dziedāšanas konkursā, spēlēšanas konkursā un dejošanas konkursā. Tik daudz pazīgas intereses? Jā, nu, man patīk gan dziedāt, nu, vairāk arī dziedāt, dejot arī man patīk. Arī pedagogi atzīst, ka darbs gatavojoties konkursiem un olimpiādēm ir grūts, bet vieglāk ir tad, ja skolēni izrāda interesi un aktivitāti. Ja skolotājiem liela slodze, tad tas ir diezgan grūti. Tā ir atteikšanās no brīvā laika. Un kaut vai nedēļā tam ir jāvelta tikai viena vai divas stundas. Tas jau ir daudz, jo katrs papildus darbs prasa arī papildus ieguldījumu, un, protams, ka nestie augļi atsver to grūtumu, kas ir tajā ieguldījumā. Primārai nevajadzētu būt sacensībai, primāram vajadzētu būt priekam par to, ko tu dari. Un tajā brīdī, ja ir prieks, ja tev pašam patīk dziedi vai spēlē vai dejo, tad tajā brīdī sagatavot nav grūti, jo ja bērns, jaunietis, pats to vēlas, tad skolotājs var stāvēt klāt un varbūt rosināt, mudināt, un tas arī ir viss. Jēkabpils var lepoties ar daudziem bērniem un jauniešiem, kuriem ir savas intereses un kuri attīsta savus talantus dažādos konkursos. Par augstiem sasniegumiem pilsētas pašvaldība apbalvojusi vairāk nekā 20 skolēnus, 15 izglītības iestāžu mākslinieciskos kolektīvus, 5 sporta deju pārus, kā arī 13 pilsētas mākslinieciskos pašdarbības kolektīvus. Savukārt par ieguldījumu skolēnu un kolektīvu sagatavošanā apbalvoti vairāk nekā 30 pedagogi un kolektīvu vadītāji. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltens, Vidzutalkovas televīzija.